Viens no biežākajiem pasaulē amputācijas iemesliem kājas vai rokas ir cukura diabēts. Cukura diabēts un aptaukošanās. Katrs kilograms un katrs gads paaugstina risku saslimt cukura diabētu. Mūsdienās cukura diabēts, protams, tiek ārstēts ar dažādākiem medikamentiem, sākot no klasiskiem insulīniem un arī pārējiem tablešu veidu formas medikamentiem. Tomēr šīs ir vairākas metodes, kas jābūt visu laiku ar jums visu mūžu. Ja to laicīgi nerisina, tas var novest pie redzes traucējumiem, pie sirds un smadzeņu problēmām, kā arī viens no biežākajiem pasaulē amputācijas iemesliem kājas vai rokas ir cukura diabēts. Bariatrija dod iespēju ar vienu metodi uz ilgu laiku paildzināt šo problēmu remisijā. Jau pirmā mēnesi ir apmēram 70% cilvēku, kam ir neilgstošs cukura diabēts, var pārtraukt lietot cukura diabēta zāles. Katrs kilograms, ko tu zaudēsi, mazinās tavu risku cukura diabētu un paildzinās tavu dzīvību ilgi.